es gribēju vēl arī dot vārdu, kas arī no tālienas atbraukuši. Mums te ir saldinieki un alojas, un Karelda Sīmens cēlās pusē četrots. Un tur jau, es domāju, ir tas spēks, kad ir, kā arī tas bija, nu, pirmsatmodas sākumā, kad ir no kāds asniņš no visurienes, kad pēc tam ap sevi var šos uziedināt šos laukus. Es gribētu dot vārdu tagad, kas no Alojas puses ieradies ļoti interesanti cilvēks, Antons Benjamiņš. Nu, patiešām Benjamiņš, ko mēs visi zinām, mazdēls. Tā. Bet, nu, dosim vārdu, lai varbūt pats savu to rūpi un sāpi mums pasaka, un kā varbūt kopīgi mēs varētu arī palīdzēt savstarpēji. Paldies, Olims kungs! Sveicināti visi! Mūsu 22 gadu neatkarības atgūšanas dienā, no kuriem man tas gods te Latvijā dzīvot 17 gadus. Ņemot vairāk, ka es atstāju Latviju, kad bija 11 gadu vecs puika, un tagad 17 gadus, tad mēs pavisam kopā te 28 gadus. Es tik tiešām esmu priecīgs, bet es esmu arī savā ziņā nikns cilvēks ar to, kas te pie mums ir noticis. Varbūt vienu brītiņu atvainosiet man, tūlīt būšu atpakaļ. Man šorīt zvanīja viena krievu paziņa un jautāja, kā man iet, un es teicu, ka es esmu atbraucis uz Rīgu demonstrēt par Latvijas mežiem. Jūs noteikti lielākā daļa no jums ir dzirdējusi, ka pāris dienas atpakaļ Norvēģijā, vai varbūt tas bija atvainojis Londonā, pārdeva vienu ļoti slavenu gleznu, ko sauc par brēciens, par 120 miljoniem eiro. Mēs visi zinām to vārdu brēciens, brēts. Un šitas, ko es saucu zāģu krusts, arī brēts, kas notiek ar Latvijas mežiem. Braucot no Valmieras ar busiņu pa ceļam, skatījos pa logu, un visa Latvijas daba izskatās atvainojos kā lupatā ar caurumiem. Latvijas valsts meži ir izpostījuši Latvijas dabu, un viņi nevēlās, lai mēs par to runātu. Nesen es dzirdēju bijušo valsts prezidentu Valdu Zatleru, 100. pants preses klubs, mums stāstam, ka drošības policija ir darbojusies tik sekmīgi, ka Latvijā knapi kāds radikāls cilvēks vai radikāla grupa palikusi. Man kauns par tādu teicienu, jo tieši šajā laikā Latvijā, ja mēs gribam Latviju, mums ir jābūt radikāliem. Nevienam pret otru, bet par Latviju. Un viņa aizstāvot un aizstāvot viņas dabu. Es dzīvoju Braslavas pagastā, Alojas novadā. Un daudz gadus atpakaļ sāku beidot savu apkārtni. Un kad man atbrauc ciemos, kāda amerikāņa pazina, viņš man stāstīja, viņai ļoti patīkot tas templis, ko es esmu uzcēlis. Un tāpēc es arī viņu sauc par Melno Jāni, Latvijas templis Jānim. Templis izcirstiem mežiem. Jo tik tiešām Braslavas pagastā, Alojas novadā, zeme izskatās kā lupata ar caurumiem. Es ļoti cienu Latviju. Nevēlos nevienu sliktu vārdu par viņu teikt, bet Šekspīram ir tāds teiciens. Tad, kad ellē valda miers,
tad jūs varat būt droši, ka velni dzīvo jūsu starpā. Manuprāt, tā tas arī ir. Noslēdzot, gribu minēt tā, ja Oslo var pārdot leznu brēciens par 120 miljoniem eiro, es tiesības uz šo zāģu krustu, viņš ir patentēts, pārdodu par 1 miljonu eiro un 100 tūkstoši no tiem ziedošu Rīgas dabas aizsardzības klubam. Ja tas realizēsies, neaizmirstiet, visā pasaulē meži tiek izsirsti, izzāģēti, un šis krusts ir vērts visas, būt par visas pasaules mežu aizsardzības simbolu. Pieminot radikālismu, vēl gribu pieminēt vienu lietiņu. Neesmu īsti ne dievturis, ne ateists, tajā pašā laikā, kad es dziedu latviešu tautas valsts himnu, es to iesāku ar saulītes sveitī Latviju. Paldies par uzmanību!